Re! Viss ēters ir te! Pēc nesenajiem parlamenta vēlēšanu rezultātiem secināms, ka līdzšanējais veselības nozares ministrs darbu neturpinās, jo ne viņš, ne viņa pārstāvētais politiskais spēks attīstībai par nav ievēlēts 14. Saimā. Vienlaikus risināmo jautājumu lokus paliek ļoti plašs. Vai veselības aprūpes sakārtošana, tajā, ko ir mainījis nesenais mediķu streiks un kādi darbi noteikti būtu darāmi nākamajam nozares līderim? Šorīt studijā pie mums veselības ministrs Daniels Pavļots. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Iesākumā tomēr nevaram neatgriezties pie vēlēšanu rezultāta. 14. Saimas daudz par to jautāts, arī jūs esat komentējis. Tas gan bija jau tad, kad bija tas, kā teikt, emocionālā fāze. Tā kā ar nedēļas distanci varbūt var drusku… Tikai nedēļas, jā. Tikai nedēļas, bet citus argumentus jau tādus sausākus apkopot. Kādas ir tās atziņas varbūt par spēju, nespēju uzrunāt vēlētājus par šiem AP neveiksmes iemesliem, jūsuprāt? Nu, vispirms, teiksim, tā ir pagājis tiešām tikai nedēļa. Tas rezultāts vēl ar vienu ir tāds, kas mums nu, ir licis, nu, kā lai saka, sakos zobs to dienu, kamēr mēs gaidījām, to būs vai nebūs. Un protams, tas iznākums ar 4,97 ir diezgan dramatisks. Nu, tā pašā laikā demokrātija ir demokrātija, un ja demokrātija strādā šādi, un ja vēlētājs uzskata, ka mums ir 4 gadus jāpagaida uz rezervistu soliņu, tad mēs to darīsim. Bet skaidrs, ka plinti krūmos mēs nemetīsim, un mēs būsim atpakaļ. Kādi ir plāni sežot uz tā rezervistu soliņa? Jūs pats arī kādā formā, kādā intensitātē turpināsiet strādāt par tie? Nu, vispirms ir jāpabeidz šī saima. Vēl līdz novembrim šai saimā jāstrādā. Ministra kabinets turpina darbu, kamēr tiks izveidot nākamā valdība. Cik ātri tas notiks šobrīd, nu jau ir grūti pateikt. Protams, ka Latvijas interesēs būtu, lai šāda kara apstākļos valdība tik izveidot raiti, bet nu redzēsim, kā veiksies. Tas acīm redzot nebūs tik vienkārši. Katrā ziņā mēs godam nostrādāsim līdz šī termiņa beigām, un mums kustībai pār būs kongress decembrī. Rūpīgi izvērtēsim iemeslus, kas bija ar kampaņu, kādā veidā, teiksim, kādas mūsu politiskās kļūdas, kā mūsu apvienības partnerība, teiksim, ir ietekmējis šos rezultātus. Un lemsim, kā tālāk darīt. Jebkurā gadījumā partijai mainīsies vadība, visa mūsu valde ar manu priekšgalā ir atkāpusies, es uz valdi nekandidēšu, es došu iespēju nomainīties, teiksim, tiem cilvēkiem, kas ir valdē, un mainīt līderību. Es kaut galā bijis organizācijas vadībā 5 gadus kopš tās izveidošanas, un es domāju, ka jaunā paudze vedīs mūsu partiju uz priekšu, varbūt nedaudz savādāk, bet katrā ziņā šis laiks līdz nākamajām vēlēšanām mums ir lieliski iespēja sagrupēties, nokoncentrēties uz to, kas ir būtiskākais sociāliberālisma aizstāvībā, un cits starpā arī pūst karstu elpu pakausī tiem, kas šobrīd ir pie varas. Jā, nu par to karstu elpu runājot vai par to, ko jūs pieminējāt, ka nav vienkāršs process, kā tas šobrīd izskatās, kā saliksies koalīcijas namiņš, ja jūs savu viedokli esat gatavs atklāt, kā jums šķiet, uz ko šobrīd vairāk vēd, uz 3, uz 4 partiju modeli? Beigās vai Krišānam Kariņam izdosies to sarunu raundu novest līdz galam, tā ka viņš var tik nominēts? Nu, redzēsim. Nu, katrā ziņā šobrīd tas, kas diezgan nepārprotam, ir, ka koalīcijas veidošanas procesā divas partijas ir sabloķējušās un divas konservatīvās lielās partijas ir sabloķējušās un dzēn Krišāna Kariņa stūrī. Mūsu ieskatā mēs to publiski esam arī pauduši. Mūsuprāt, progresīviem būtu jābūt valdībā, kaut vai tāpēc, lai būtu lielāks, teiksim, skaits mandātu koalīcijai, būtu lielāks manevri iespējas, lai, teiksim, arī Kariņa kungam nebūtu tik ļoti, teiksim, iespīlēta tā situācija starp divām konservatīvām partijām, kas nozīmē, ka valdība pilnīgi noteikti arī būtu pamatā konservatīva un rīkotos konservatīvi. Mēs jau redzam, izskan aicinājumu veikt revīziju tajos vai citos jautājumos, ir izskanējis skepsis par administratīvo teritoriālo reformu. Mēs savukārt uzskatām, ka jāturpina ir nevis jākāpjas atpakaļ, bet jāturpina, teiksim, ar skolu tīkla pilnveidošanu un tad šīs reformas jāved uz priekšu, līdz ar ko progresīvs, moderns eiropeisks spēks valdībā ir nepieciešams un progresīviem vēlētāji devuši mandātu, jo šajā liberāli progresīvi eiropeiskajā daļā, dinamiskajā daļā, un tad viņiem noteikti mūsu ieskatā būtu jābūt valdībā. Bet nu, tā nebūs mūsu izvēle. Mm-hmm. Jā, runāsim par jūsu nozari, par veselības nozari. Ļoti zīmīgi, protams, bija, ka tieši vēlēšana nedēļā notika mediķu brīdinājuma streiks. Kā jūs teiktu, ko tas mainīja? Vai tas kaut ko mainīja? Man grūti spriest. Nu, zīmīgi tas ir tādā ziņā, ka gan mediķa arotbiedrība, gan iespējams pirms tam arī izglītības darbinieka arotbiedrība vēlēšanas izmantoja nu, savā ziņā tā, lai tiktu labāk sadzirdēts. Nu, cik tas, kuram izdevās, to ir jāvērtē.
bet tādas tūlītais nekādas lēmuma izmaiņas veselības nozarē tas nenese, jo, es atgādinu, arotbiedrībai bija pavisam cits skatījums par mediķu atalgojuma turpmāko ceļu nekā vairumam nozares un mums kā ministrijai. Ja? Un mēs savukārt ar pārējo nozari esam vienoti. Ir apstiprināts jaunās mediķa atalgojuma modelis, ir skaidri iezīmēti skaitļi, kā būtu jāpalielina mediķa algas arī turpmāk, un tas ir tas mantojums, tā ir tā ceļamaize, kas paliek nākamajam ministram, nākamajai valdībai. Es domāju, pilnīgi skaidrs, ja nākamā valdība veidojot budžetu, ignorēs mediķu vajadzības un tās sarunas un to modeli, kas ir izveidots, tad protesti būs vēl. Kā jūs teiktu, cik lielā mērā šis modelis palīdzēs risināt vienu no ārkārtīgi būtiskām problēmām, par kuru kā jums kā ministram nācās domāt un par ko neapšaubām nāksies domāt arī nākamajam ministram proti šo te medpersonāla trūkumu, jo Covid laikā mēs īpaši dzirdējām, ka problēma jau pat daļai vairs nav atvalgojumā. Problēma ir tajā, ka vienkārši trūkst cilvēku, kas ārstē, kas aprūpē. Jā. Nu, vispirms es gribētu atgādināt to, ka mēs tagad runājam tā, kā pandēmijas nebūtu bijis. Bija pandēmija. Ārkārtīgi smaga, teiksim, paudzes mēroga krīze, kur mēs pārvarējām, un, protams, ka tas ir ļoti daudz prasījis nozarei. Es domāju, jārēķinās ar zinām atsitienu, runājot ar veselības ministriem citās valstīs. Viņi sastopas ar līdzīgām problēmām, viņi runā par izdegšanu, viņi runā par to, ka darba spēka trūkums nozarei ir visur, visās valstīs, arī bagātākās un tādās, kas finansē veselību daudz dāsnāk nekā Latvija. Līdz ar ko šobrīd mums ir viens no tiešām lieliem jautājumiem, ir ne tikai mediķu atalgojums, bet arī mediķu izglītošana, mediķu tālāk izglītošana, motivēšana visdažādākajos veidos, tās nav tikai algas, darba apstākļu nodrošināšana. Un kā trešā lieta, ja tad algas, cilvēku resursu stratēģija un slimnīcu sadarbības stratēģija. Šīs visas lietas mums ir sastrādātas, vai no valdība apstiprinātas, vai tuvu tam. Attiecīgi nākamajam ministram es atstāšu uz galda veselu virkni sagatavotu reformu, plānošanas dokumentu, kurus varēs īstenot. Nu, vai arī teiksim, iebāst atvilknē, kā tas nerad arī gadās pie ministra maiņas. Vesela virkni sagatavotu reformu, tad pieminējot atalgojums, izglītība, motivācija, darba vietas, vai kaut kas ir arī digitalizācija. Vēl... Digitalizācijas. Jā, kā tas... sokas ar šo jautājumu, to platformu, kas varētu aizstāt e-veselību? Tādā tieši jūtā. Tā, tad e-veselība turpinās strādāt, kamēr būs cits kaut kas labāks vietā. Nu, izslēgt jau nevar vienkārši, jau, nu, kā tad tās receptes izrakstīs un tā tālāk. Bet mēs šobrīd izstrādām jaunas paaudzes tādu pasaules līmeņa vēža digitālo sistēmu, ja tad onkoloģijas reģistru, kas būs tad kā pirmā sistēma pēc jauniem parametriem. Paralēli mums ir izveidots, es domāju, varbūt pat šī valdība vēl spēs pieņemt lēmumu par pārvaldības struktūras izmaiņām, par to, ka nepieciešams veidot digitālās veselības kompetences centru nozars ietvaros, nu, sakoncentrēt nozars spēkus, salikt tos IT darbiniekus vienā iestādē, lai var daudz labāk īstenot to uz priekšu. Mēs strādājam pie jauniem standartiem Eiropai atbilstošiem standartiem digitālās veselības jomā, lai visas sistēmas nozarē spētu savā starpā saprasties. Cik tā kā mēs izdarījām. Praktiski lēmumi, lai kaut kas, nu, teiksim, taustāmāks kļūst, vai tas pagaidām ir tāds vēl nozaru satuvināšanas IT speciālistu sapulcināšanas fāze, kurā mēs šobrīd atrodamies. Taustāmāks būs tad, kad cilvēks sāks lietot jaunu sistēmu. Nu, līdz tam mums vēl kaut kādi mēneši ir vajadzīgi, onkoloģijas reģistrs. Nu, es domāju, šī gada beigās nākamā gada sākumā kaut kam taustāmam būtu jāparādās onkoloģijas jomā. Varbūt ne priekš iedzīvotājiem, bet priekš mediķiem, kas strādā ar vēžu jomu. Savukārt pārējās nozarēs mums šobrīd notiek liela mēroga sagatavošanās darbi, tātad pārvaldības struktūras izbūve standartu, izstrāde, ja teiksim, un tam līdzīgi. Bet mums ir ļoti daudz finansējums iezīmēts tagad turpmākajos gados tieši digitalizācijai veselības aprūpē, lai ģimenes ārstiem būtu jauns moderns sistēmas, lai cilvēki sastaptos ar ērtām lietojamām sistēmām, ja, lai lietotnes parādītos tādas, kas palīdz, teiksim, cits starpā sazināties ar ģimenes ārstu, redzēt visas savas vakcīnas vienu vietu, ja, teiksim, tā kā mēs redzējām ar Covid, bet lai arī tās citas mums, teiksim, būtu pieejamas tādā pašā ērtā digitālā veidā. Tā kā šeit ir skaidri iezīmēti plāni, ļoti daudz darām. Ar naudu tur šiem plāniem? Ar naudu nav problēma. Valsts budžets? Problēma ir pārvaldība, problēma ir speciālistu trūkums, tās visas būtu principā risinājums. Nauda ir iezīmēta kopumā līdz 70 miljoniem eiro dažādiem digitalizācijas projektiem, lielajās slimnīcās, pa nozarēm, reģistru izstrādē, kopējai sistēmas arhitektūrai. Tā kā es ļoti ceru, ka nākamais ministrs pievērsīsies šiem jautājumiem vismaz tikpat lielā mērā, kā tagad tas ir bijis iespējams mums pēc pandēmijas beigām. Nu, nebūtu bijis pandēmija, mēs to būtu darījuši daudz ātrāk un vairāk,
bet tas nav vienīgais. Tātad digitalizācija ir primārās veselības aprūpes jomā, ir izstrādāta jauna aprūpes standarta pieeja, ja, jo mums ir jānostiprina ģimenes ārstu sistēma. Pandēmija parādīja, ka tā ir vissvarīgākā un savā ziņā arī visvājākā vieta visā sistēmā. Tas ir, ko mēs visi sastopamies. Cik labs ir mūsu ģimenes ārsts, cik pieejams tas ir, cik daudz mēs tur varam saņemt, cik ātri, cik labi tiek īstenot profilakse, cik proaktīvi ģimenes ārsts vēršas pie mums, ja, un tam līdzīgi. Tā kā pretestība tur, protams, būs liela, bet šeit ir ļoti daudz darāmā. Un tāpat arī onkoloģijas plāna ieviešanā, lai daudz vēl vairāk naudas, Zāļu pieejamības nodrošināšana arī plāns ir uz galda, ir virkni tur naudas savukārt varbūt ir problēma tomēr par tām jaunajām zālēm domājot un par medikamentiem. Veselības aprūpē kopumā ir ļoti ļoti daudz vajadzīgs papildu naudas, ne tikai mediķu algām, bet gan zālēm, kompensējumiem medikamentiem, gan arī ārstniecībai dažādās jomās, reto slimību, psihiskās veselības īstenošanai, ja. Visi šī plāni ir uz galda, tie pasākumi ir izstrādāti kopā ar nozari. Mēs esam tādā ziņā pilnīgi uz vienas lapas, ir nepieciešama nauda un nepieciešama līderība nozarē. Mm-hmm. Vēl par Covid runājot, nu, mēs daudz dzirdējām par to, ka sākot ar šo rudeni, iespējams, mēs skatīsimies uz šo vīrusu jau citādāk, kā uz tādu ikgadēju līdzīgi kā gripa sezonālu vīrusu. Cik daudz plānu uz galda ir atstāti vai varbūt daļēji jums pašam vēl nāksies šajā laikā ar to saskarties, nu, zīmējot tos potenciālos scenārijus, ko tad tas Covid šajā rudenī un ziemā var mums nodarīt un kā mums ietekmēt? Visi scenāriji ir sen uzzīmēti. Ja, kopš pavasara mums bija sastrādāti nosacīt 4 scenāriju pieeja šai ziemai, šim rudenim. Šobrīd mēs esam 0. Scenārijā, proti nekas tāds ļoti īpašs nav jādara, slimnīcas tiek galā, primāra aprūpa tiek galā. Mēs esam uzsākuši tādu vērienīgāku vakcināciju. Šobrīd varbūt esat pat pamanījuši, ir sākuši radioskanēt rullīši, kas ir adresēti tieši vecāku gadagājumu cilvēkiem, kas aicina veikt gan gripas, gan Covid vakcināciju pie viena, ja, ar visjaunākām, visadaptētākām jau uzlabotām vakcīnām pret jauniem paveidiem. Tā kā mēs to nodrošinām, organizējam vakcinācijas sociālās aprūpes centros. Ja, tad liekam to bāzi, lai pēc iespējas mazinātu vīrusu iespējamo ietekmi uz mūsu dzīvi šai ziemā. Bet, nu, kā jau iepriekš vasarā minēju, nu, ja neparādīsies, un mēs ceram, ka neparādīsies kāds jauns, bīstams, nāvējošs paveids, tad šo ziemu mums vajadzētu varēt pārvarēt daudz labāk nekā iepriekšējo. Par vakcīnu savukārt iepirkumiem un par to krājuma daudzumu tur nekādu šobrīd bažu nav, tad viss it kā pietiekami ir. Vakcīna mums absolūti pietiek, mums Vienīgi, ir. Vienīgi par daudz ir palikt. Par daudz nu, ir palikt. Visas valstis, kas ir, kā lai saka, bijušas ir pietiekami piesardzīgas bijušas, ir iegādājušās liels vakcīnu krājums. Un Latvija līdzīgi kā citas Eiropas valsts vēršas pie ražotājiem, saka: "Klau, esiet elastīgāki, lūdzu, plānojiet elastīgāk piegādes, mums nevajag tik daudz, ja." Un pārskatam lūdzu tos vecos līgums, kas ir slēgti, ja teiksim, izmisuma apstākļos. Ja. Tās sarunas nevedas viegli, tās sarunas vada Eiropas komisija, bet nu, no mūsu puses jums ar Latvijas iedzīvotājiem lūdzu esiet bez bažu. Mums ir visjaunākās pielāgotās vakcīnas, pats labākais, kas tirgu pieejams Latvijā ir uz vietas. Vakcīna nevienam nepietrūks, kas vēlēsies. Aicinam tikai nākt un sev pasargāt. Vai varam potenciāli zīmēt tālākā nākotnē, cik ilgi šī vakcinācija būs nu, bez maksas vai par valsts līdzekļiem? Jo, teiksim, salīdzinot ar gripu, mēs zinām, ir grupas, kurām tā ir bez maksas, ir kurām nav bez maksas. Tas būs nākamās valdības lēmuma jautājums. Līdz šim Covid vakcinācija ir bijusi pilnīgi bez maksas. Tad, kad tā kļūs par tādu nu, pavisam nu, standarta sezonālu vakcīnu kā gripa, piemēram, tad gripas politika mums ir tāda, ka apdraudētākiem cilvēkiem šīs vakcīnas ir bez maksas. Piemēram, gados vecākiem, kroniski slimiem, grūtniecēm, maziem, pavisam maziem bērniem un tam līdzīgi. Un droši vien, ka nākotnē vajadzētu būt tā, ka ar Covid ir līdzīgi. Ja? Bet nu, vismaz pagaidām šobrīd, protams, ka Covid vakcīnas ir pilnīgi bez maksas visai.